Prieka vēsts kultūra vai prieka vēsts draudz. Mēs esam tie, kas ticam, ka tagad sanāk divi vai trīs Jēzus vārdā, ka Jēzus pats ir mūsu vidū, ka tā ir viņa griba. Viņš dzemdināja draudz, viņš ceļ savu draudz. Mēs ticam, ka tikko sākas dievkalpojums ar pirmo slavēšanu, svētais gars darbojas pie mūsu sirdīm. Mēs ticam, ka viņš uzrunā, ka viņš atbrīvo, ka viņš dziedina, ka viņš dara savus varenos darbus mūsu vidū. Mēs ticam, ka mēs lūdzam par savu mācītāju un ka viņš kalpo, pats tas kungs sūta mums savu vārdu no savas sirds. Un viņa vārds ir dzīvība, kā dienišķā maize, kā spēks, kā gaismas mūsu ceļiem, kas izmaina mūs un mūsu dzīves un caur mums to vidi, kur mēs esam nolikt. Mēs tam ticam. Mēs ticam, ka tad, kad mēs kā draudzu lūdzam, kaut ko saistam, tad tas ir saistīts. Un kad atraisam, tad tas ir atraisīts. Mēs ticam, ka mēs esam daļa no pašas Kristus miesas, un viņš pats ceļ savu draudzi. Viņš pats ir mūsu galva.